bez ievada vārdiem, bez nekā, bez jautājumiem. Sāksim, jo mums tomēr ir garš laiks, spraiks vakars. Mīļie draugi, nu tad arī sāksim ar kārtīgu numuru, kurš tiešām ir pelnījis būt pirmajā vietā. Mīļie draugi, Diona! Diona Liepiņā. Šis laiks ir bijis, es nezinu, man liekas, labākais šī gada laikā, jo visu laiku kaut kas notika. Un tiešām katra nedēļa bija produktīva, un man patīk produktīvas dienas. Šobrīd tik tiešām sāksies pats satraucošākais. Diona un Edgars dodas aizskatuvē gatavot savus glābēju dziesmas. Nu, raudiens, protams, ka nāca, bet tajā brīdī, kad tu saproti, ka tev tūlīt ir jādzied, un es negribu uz skatuves sākt raudāt, tu vienkārši saproti, ka tev ir jāsaņemās. Un centos paturēt galvā to, ka tas ir tas brīdis, kad ir jācīnās nereāli. Manā sirdī iekritusi ir Diona, un tāpēc es sūtu mājās Edgaru. Šajā posmā līdz pusfinālam es iemācīsies daudz jaunu lietu. Gan skatuves lietu, gan tādas kā laika plānošanas lietas un ļoti daudz tādas tehniski vokālās lietas. Man ļoti daudz palīdzēja X faktors komanda. Visam tam apakšā man ir milzīga atbildība par to, ko es daru. Un, jā, tas arī iedod papildu stresu, bez kā manā gadījumā neiztikt. Don't be afraid to let them show your true colors. Dziedāšu dziesmu True Colors, un šī dziesma ir par to, ka mums vajag vienkārši būt pašiem sev. Būs labi. Es tev forši sanāc pirmais pantiņš, es jau biju apmierināts. Bija labi. Kā jums patīk pirmais pantiņš? Ir labi. Nebija. Vai nebija. Šitā mēs iziesim cauri. Ejam tālāk. Kā tu esi pastrādājusi, Dioniņa? Es jau tur kulāros arī apjautājos, kā tu tev gāji par šo nedēļu. Nu, malacis. Nu, malacis klausīties tik daudz versijas. Šādi te nodziedāti gala beigās, ja. Un vēl jau no rītdiena nemaz pienākusi, ja. Nu, viss ejam uz finālu. Atpakaļ ceļa vairāk nav. Mēs vairāk ne ar vienu nekonkurējam. Dievdēļ neiedomājies, ka tagad jūs visi esat sanceņš. Visi ir tikuši ļoti tālu. Nu, cik vien tālu var, bet var vēl tālāk. Un tev tas ir pa spēkam. Ja tev tas izdosies, nu, tad vecenīt. Es tev bez alkohola kā šampanietis dāvināšu.
Pirms brīža mēs uz skatuves redzējām Dionu Liepiņu, bet vēl nepaspējām dzirdēt, ko tad par viņas priekšstatumu šovakar teiks žūrī. Aija! Aija teiks vispirms paldies par tādu skaistu šī vakara atklāšanu. Paldies Dionai, paldies Interam par dziesmas izvēli. Un man šķiet, ka Diona, tev jāliek šī dziesma savā X faktora bagāžā, savā čemodānā un brīžos, kad tēlu ir pārāk daudz, varētu atrast ceļu atpakaļ pie sevis. Paldies tev! Paldies! Paldies par priekšnesumu, ļoti krāsains, kas saka, krāsas ir sapņu valoda, un bija tāds sapņains, tā kā mākonītī, viss priekšnesums ļoti skaists. Vai es priekš sevīm esmu atradis atbildi, kas ir tavs īstās krāsas, es vēl nezinu, neesmu vēl atbildējis uz to jautājumu, bet kopumā tev priekšnesums izdevās, nodziedāji tu skaisti un viss izskatījās ļoti smuki. Paldies! Paldies! Es par to visu, ko Marats nu pat teica, neaizdomājos. Tavs priekšnesums man tiešām pārņēma. Es jūtos kā tādā lieliskā koncertā. Es biju iebraucis tavā klipā, man patika tavs dzidrais skaistais dziedājums. Es šeit esmu atbraucis baudīt koncertu, es neko sliktu šodien nevienam neteikšu. Tu esi forša, tu esi pelnījusi šeit būt, un tas ir likumsakarīgi, ka tu arī esi pirmajā četriniekā. Paldies, uz priekšu! Paldies tev! Dioniņ, čau vēlreiz! Neko sliktu arī tiešām ja negribas teikt. Nu, nav vajadzības. Pēc šī priekšnesuma. Un tiešām tu runāji sapņu valodā, es teiksim, sāku tiešām aizdomāties par kaut kādām vispār nereālām lietām, un tava maigi ieaijājošā, caurubjoši sapņainā balss mani tiešām pārņēma, un man palika, nu, labi, teiksim tā. Un tas tiešām bija skaisti, un viss tas, nu, viss tie dūmi, un tie ledi, un es jūtos kā tiešām foršāko. Es atkārtošos reizi. Atkārtošos, citēt. Protams. Jūtos kā kārtīgā koncertā, uz kur es kaut kad dzīvē vēl gribētu aiziet. Vismaz vienu reizi. Let's go. Un uz tavu koncertu noteikti arī es aiziešu. Paldies žūrī par komentāriem. Dionu, šovakar dalībniekiem pēc pirmās dziesmas jautāšu vienu to pašu jautājumu. Kādēļ tu esi pelnījis iekļūt šovu finālā? Nu... Es jau visu dzīvi sevi cenšos pierādīt mūzikā un eju uz saviem sapņiem, jo iepriekš rakstīju arī dziesmas un turpinu tās rakstīt arī dzeju. Un tad, nu lūk, atnākšana uz X faktoru, tas ir nākamais solis ar mērķi un tas nebija tā patais neko darīt. Un man arī ir mērķis šajā gadā X faktorā, ar kuru es eju jau no pašiem pirmsākumiem. Tādēļ es ļoti ceru, ka skatītāji man palīdzēs piepildīt manus sapņus un redzēs un arī viņiem novēl būt tikpat mērķtiecīgiem. Jā, skatītāji, ja jūs vēlaties palīdzēt Dionai piepildīt viņas sapņus un redzēt viņu arī šova lielajā finālā, tad šovakar atbalstiet viņu un balsojiet tālruņa numuru beigās, liekot ciparus 0-1.
Paldies, tā bija Diona Liepiņa!